Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien debesis vietām aizklāja mākoņi, bet vairāk to ir valsts austrumos, tur arī neliels īslaicīgs lietus. Un rīts ir vēss, gaisa temperatūra vietām piekrastē vien ap 0 plus 4 grādiem, bet krietni siltāks ir iekšzemē. Tur gaisa temperatūra sasniedz plus 2 plus 9 grādus. Un pūš lēns mainīgi virziena vējš. Tomēr šodien būs silts, un šodien būs siltākā diena šajā nedēļā, jo gaisa valsts centrālajā daļā iesils pat līdz plus 20 grādiem. Savukārt piekrastē gaisa temperatūra būs ap plus 10 plus 14 grādiem. Un valsts austrumos, kā arī vietām valsts centrālajā daļā, sagaidīsim īslaicīgu lietu, un tur arī būs vairāk mākoņu. Tomēr galvaspilsētā šodien laiks aizritēs bez nokrišņiem. Brīžiem gan debesis aizklās mākoņu un būs silts. Gaiss iesils līdz plus 19, iespējams, ka arī līdz pat plus 20 grādiem, bet uz vakarpusi jau kļūs vēsāks. Savukārt tālākajās dienās daudz viet sagaidīsim lietu, tomēr naktis būs siltas. Gaiss temperatūra naktī uz sestdienu būs plus 3, plus 8 grādi, bet sestdiena atkal būs silts, jo gaiss iesils līdz plus 10, plus 18 grādiem. Vēsāka diena būs gaidām piekrastē. Savukārt naktī uz svētdienu gaisa temperatūra būs plus 5, plus 10 grādi, bet dienā nedaudz vēsāks plus 8, plus 15 grādi. Un svētdien tātad naktī vēl sagaidīsim arī īslaicīgu lietu, tāpat arī no rīta, bet māmiņa dienas diena jau aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem un laiks būs piemērots, lai pavadītu to ārā svētdienu.